Es šī tādas neesmu nekad redzējis. Pats nāc paskatīt, kas ten ir. Vot ir tas? Nezinu. Nu, vot. Tēlē. Tā ir tā no Sumoboks, tā pirmdiena. It's soft tissue, man. Nu, bet aplikām rokām, jo? Ātrāk. Kas tas tāds ir? Var paķert salvetu? Pastiet, šitien viss ir vaļā. Ja nemaz naks nav. Viņai nemaz naks neaug īsti. Tāpēc jau viņa tā staigā? Jā, es saku kādam metārs tam vielu, varbūt viņš ir izskaidrot. Viņam nav nagi, viņai nagi neaug. Jā, vienkārši tas ir kaut kāds. Bet tev ir jātaisa šitam video, zini, tas voiceovers. Nu, kad tu stāsti. Tev jau noteikti mikrofons ir kaut kāds blāns. Jā. Tur vispār kaut ko var izdarīt? Tur neko nevar izdarīt. Tik viņai tas nāks neaug, vienīgais, ko var izdarīt, tur, nu... Mazināt ciešanas. Tas ir šitien, tas pats. Kas ir, zini? Nav naga viņas. Tas ir kaut kāda, nezinu, smaga acidoze vai kas, nezinu, tas... Kur tā vispār, ka neaug? Priekš arī nav. Jā. Nav knaibls. Bija kādi. Vai tas kaut ko baigi dos? Nu... Viņa nevajag augstāk atcelt. Kā nē. Tāpēc es mēģināšu to leņķi izmainīt šitiem te. Paņemt noslēju viņu varbūt uz malu atbalstās. Nu, nevis uz to, kas viņai jāels tur ir. Es zinu, ka... Vai šitāds ir attaukt apakaļ, es nezinu. Šitas, laikam, labākais, ko varēja dabūt, šitas naks ir pilnīgi beigts, viss te ir līdz pašam dzīvnedzim, bet tāda ir viņam virsū, tā kā pēr būt attaugs, bet diez vai? Šitas, laikam, labākais naks visā govī. Atbējam pie pakaļkājām. Viss trakākās pakaļkājas. Šito maliņu vajadzēja atstāt, lai viņa ir kur atbalstīties. Centāmies viņu dabūt augstāk pa šitiem, pa tām brūcēm.
bet maz iespēja, ka tur kaut kas attauks ar otru nagu ir. Tas pats arī malu bišku augstā. Nē, neaizem, bet priekškājas. Ā, nu šī tas arī labs nāks, jā. Abām priekškājām desošie nagi labi. Šī tas, laikam, no visiem slimajiem nagiem, laikam, labākais. Kā mēs viņus pamazgāsim, satīrīsim, sapūtīsim zāles un cerēsim, ka viņi izdzīvos.